Re! Viss ēters ir te! Pirmais nosacījums, lai aizsargātu savus sociālos kontus no uzlaušanas, ir parūpēties par drošas paroles izmantošanu. Tajā jābūt izmantotiem lielajiem un mazajiem burtiem, dažādiem simboliem, un tai nevajadzētu būt īsākai par 15 zīmēm. Noteikti, ja vien tāda iespēja pastāv, jebkuros sociālajos tīklos, jebkurās aplikācijās, vajadzētu uzstādīt divfaktoru autentifikācijas iespēju. Tas nozīmē, ka jūs ejat iekšā šai sociālajā tīklā, jūs ievadat paroli, un tai pašā laikā jums atnāk, piemēram, īziņu uz mobilo telefonu, ka jums ir jāievada vēl kāds papildus kods. Ja būtu ieviesta divfaktoru autentifikācija, krātnieks pat ievadot paroli, viņš nevarētu ievadīt šo te otro faktoru un netiktu jūsu kontā. Lai aizsargātu savu sociālo tīklu kontus, tāpat jāpasargā arī e-pasts, ar kuru reģistrēts konts. Uzlaužot e-pasta adresi, pastāv liela varbūtība, ka vēlāk tiks uzlauzt arī sociālie konti. Kad par drošību ir padomāts, ir jāiemācās pareizi pārvaldīt savus sociālos tīklus un padomāt par to, ko mēs tajos rakstām un publicējam. Informācija tiek vākta par mums, par visiem. Tas, ka mums liekas šobrīd, kad varbūt viņi nav relevanti vai, teiksim, nu, viņi neko nenozīmē, ja, tas nenozīmē, ka pēc kāda laika viņi nekļūs kādam interesanti. Publicējot informāciju sociālos tīklos, tā informācija arī paliek. Kāds var nokopēt, kāds var uztaisīt ekrāna šāviņu. Piemēram, dodoties uz darba interviju, topošais darba devējs ar ļoti lielu iespējamību aplūkos, kā jūs uzvedaties sociālajos tīklos, kā komunicēt ar citiem. Ja vēlaties palielīties ar to, cik lielu attālumu šodien esat treniņā noskrējis, publicējot arī karti ar maršrutu, Garnač var viegli uzzināt jūsu dzīvesvietu un izpētīt brīžus, kad neesat mājās. Sociālie tīkli daudziem cilvēkiem ir dzīves turpinājums, kur viņi dalās ar savām domām un to, ko ir darījuši. Tikko es redzēju, kas Kaspersky laba pētījuma, kurā bija rakstīts, ka tur bija aptaujāt diezgan daudz cilvēku. Un, teiksim, tas pats interesantākais, kas man likās diezgan tā neparasti, ir, ka vecuma grupā no 16 līdz 35 gadi apmēram puse cilvēku vispār nesaprot, kas ir data aizsardzība sociālajos tīklos. Viņi ir gatavi dalīties ar visu, viņi nepievērš pilnīgi nekam uzmanību. Viens no veidiem, kā samazināt iespēju, ka jūsu publicēto informācijas sociālajos tīklos neredzēs visa pasaule, ir pareizi iestatījumu uzstādīšana. Katram sociālajam tīklam ir privātuma politika, un iestatījumos var izvēlēties, kāda informācija par mums ir redzama citiem lietotājiem. Ir cilvēki, kas saka, man viss vienalga, jā, un es teiksim, tur esmu pilnīgi atklāts, bet es noteikti savā profilā nekad neļautu sekot savai atrašanās vietai. Ir iespējams savu profilu, jeb savu informāciju publicēt ierobežotam skaitam lietotāju, respektīvi publicēt tikai manas fotogrāfijas, tikai maniem draugiem, lai viņi varētu redzēt, vai arī atvert manu profilu un publicēt visu informāciju publiskajā tīklā. Galvenais tikai izlasīt. Tur tiešām nav daudz. Neesmu redzējis tādu sociālo tīklu vai servisu, kur tas būtu ļoti sarežģīti izdarāms. Eksperti arī aicina sociālajos tīklos nepubliskot savu tālruņu numuru un dzīvesvietas adresi. Ulds Birziņš, Uvs Burjāns, Latvijas Televīzija.